Daugavā kāpjot ūdens līmenim, Vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs izsludinājis oranžās pakāpes brīdinājumu upeskrastos Lejpus Daugavpils, kur varētu aplūst plašas teritorijas. Vai un cik lieli plūdu draudu gaidām tuvākajās nedēļās arī citiet Latvijā? Un kādas secinājumi izdarīt pēc janvāra dramatiskiem notikumiem pie Daugavpils Jēkabpilī? Par to šodien sanāksmē Ķegumā spriež Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs kopā ar pašvaldību un akciju sabiedrības Latvenergo pārstāvjiem. Sanāksmē šodien līdzi seko arī mans kolēģis Ģirds Zvirbuls, ar kuru esam sazinājušies tiešraidēs. Sveiks, Ģird! Tev aiz muguras Daugava. Kāda tur ir situācija šobrīd? Jā, sveika, Andi, labvakar skatītāji. Jā, arī šeit pie Ķeguma Daugavā var redzēt, ka ūdens līmenis ir cēlies, bet ne tik daudz kā citvietu valsts austrumos. Tādēļ arī šobrīd visā Latvijas austrumu daļā ir joprojām spēkā dzeltenais brīdinājums. Par paaugstinātu ūdens līmeni gan Daugavā, gan Mazajās upēs. Savukārt viss sarežģītākā situācija ir Daugavpils apkārtnē, kā tu jau teici, jā, pie Augšdaugavas novadā, kur posmā Vaikuļāni Nīdzgale šobrīd Daugava iziet no krastiem, ir aplūdušas palienes, zemākās vietas pie upes, pārplūduši vairāki ceļi, arī atsevišķas privāta mājas un mazdārziņi. Tādēļ tur spēkā ir oranžais brīdinājums un arī prognozes liecina, ka tuvākajās dienās ūdens varētu vēl turpināt kāpt, bet plašāk par to, kāda ir situācija Augšdaugavā un kādas ir prognozes, tūlīt pastāstīs arī Augšdaugavas novada pašvaldības pārstāvi, ko pirms brīža sazinājāmies, kā arī mūsu laikaziņu redaktors Toms Bricis. Lūdzu video. Pāris pašvaldības ceļas vietas pagastā bija aplūduši otrdien. Trešdien aplūda, tātad vakar jau aplūda arī Sventes pagastā, jau valsts ceļš aplūda un ņemot vērā to, ka gan Krāslavā, gan Piedrujā vēl strauji šobrīd palielinās ūdens līmenis, tad mēs arī vēršam valdības uzmanību uz to, ka Augšdaugavas novadā konkrētajos pagastos, septiņos pagastos būtu jāizsludina ārkārtējā situācija. Mūsu lielais monstrs Latvenergo ir nolēmis pelnīt uz paliem un notur ūdens līmeni pļaviņu Hess ūdenskrātuvē 8,20 cm līmenī. Šoreiz plūdi būs diezgan plaši, bet noteikti nevajag uzreiz sabīties, jo tie skars pārsvarā teritorijas, kas nav apdzīvotas blīvi vismaz. Protams, atsevišķas viensētas saimniecības var aplūst, bet arī brīdinājuma teritorijā vienīgā pilsēta, kas ir Ilūksta, bet pašai Ilūkstai arī liela plūda nedraud. Ģirds, tu tātad šodien seko līdz šai atbildīgo personu sanāksmei, vai tajā tika kaut kas vērtēts saistībā ar šo Augšdaugavas situāciju? Jā, burtiski pirms brīža šeit pat Ķeguma Hess noslēdzās atbildīgo personu sanāksmi, ko vadīja Vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrs Māris Sprindžuks. Pēc civilās aizsardzības plāna un likuma Vides aizsardzības un reģionālā attīstības ministrija ir tā iestāde, kas koordinē visu iesaistīto dienestu darbu plūdu situācijās. Tā skaitā pašvaldības, policija, glābšanas dienesti, meteorologi un arī Latvenergo. Un šodien šajā sapulcē visi iesaistītās puses apmainījās ar savu redzējumu par šī brīža situāciju, lai būtu gatavs arī reaģēt gadījumā, ja situācija kļūs vēl draudīgāk. Būtībā šodien šai sapulcē bija divi galvenie jautājumi. Viens bija secinājumi, kas izdarīti pēc janvāra plūdiem un priekšlikumi par to, kā sakārtot sistēmu. Vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrs Māris Sprindžuks rosina no jauna izveidot pilnīgi šo reaģēšanas kārtību, lai turpmāk plūdu gadījumos varētu lēmums pieņemt, piemēram, par skolu evakuāciju, iedzīvotāju evakuāciju pieņemt daudz operatīvāk. Un otrs, protams, galvenais jautājums bija situācija Augšdaugavas novadā un kā to varētu labot un vai tiešām Latvenergo rīcība tur varētu būt pie vainas un vai ar Hess regulēšanu varētu tur kaut ko mainīt. Tādēļ lūdzu video. Saskaņā ar likumu viņiem ir jāsasauc civilās aizsardzības komisijas sēde. Es sazvanīju pašvaldības izpildu direktoru, viņi to darīs rīt no rīta. Es arī skaidroju tiesiskās pusi, ko nozīmē ārkārtas situācija, jo tur ir arī zināmi mīnusi attiecībā uz apdrošinātiem sējumiem, kur var zaudēt šīs te apdrošināšanu. Un arī tā situācija šobrīd vēl nav tik traka, ir 5 vai 6 ceļi slēgti, bet var aplūst viensēts, var aplūst vasarnīcas.
bet tomēr tā evakuācija tuvākajās dienās varētu būt vajadzīga. Es ļoti labi saprotu iedzīvotājus šī novada, bet Pļaviņu hidroelektrostacija šajā novada teritorijā neko nevar ietekmēt. Mums ūdenskrātuves augstuma atzīme ir 72 metri virs jūras līmeņa, savukārt Daugavpils apkārtnē ir 90 metri virs jūras līmeņa. Līdz ar to fizika neļauj mums neko ietekmēt. Mēs varam pazemināt, paaugstināt šajā reģionā, nekur nekādas ietekmes nebūs. Atšķirībā no tiem plūdiem, ko piedzīvojām janvārī, kad tos veidoja ledu sablīvējumi, šoreiz ūdens līmenis ceļas kūstot sniegam un ledum, galvenokārt Baltkrievijas un Krievijas teritorijā, kur vēl sniega ir daudz un tiek solīta arī vēl sniegšana. Līdz ar to prognozes ir, ka vēl tuvākās dienas, vismaz līdz aprīļa sākumam, ūdens līmenis turpinās celties. Tā ka par to, kā šī situācija attīstīsies, mēs, protams, turpināsim ziņot. Anda? Paldies tev liels, Ģirds, par sekošanu līdz situācijai.